Radio klausītāji un skatītāji, priecājamies, ka atkal varam būt kopā raidījumā, ja man ļaudis pie mikrofona Talvalds Talbergs. Un Dieva žēlstības diena, ka varam turpināt lasīt Nehemijas grāmatu un lasīsim 9. Nodaļu, sākot ar 30. Pantu. Lasīsim no sākuma 3 pants, 30. Līdz 4 pants līdz 36. Sveicinu studijā Jelgavas Baptistu draudzes mācītāju Mārci Zīvertu. Labdien! Un draudzes Zilais Krusts, sludinātāja Zigmāra Tomsona. Sveicināti. Nehemijas grāmata 9. Nodaļa, 30. Pants. Daudzus gadus tu biji iecietīgs pret viņiem un brīdināji viņus ar savu garu. Ar saviem praviešiem to viņiem darot zināmu, bet viņi nepiegrieza nekādu vērību tam. Tādēļ tu nodevi viņus citu zemju tautu rokā. Tomēr, savā lielajā žēlstībā, tu neiznīcināji un nepameti viņus, jo tu esi žēlīgs un žēlsirdīgs Dievs. Tādēļ tagad mūsu Dievs, lielais, varenais un bijājamais Dievs, tu, kas turi derību un žēlastību, lai tavā priekšā nav niecīgas visas tās grūtības, kas pār mums nākušas, pār mūsu ķēniņiem, mūsu lielkungiem un mūsu priesteriem, pār mūsu praviešiem, mūsu tēviem un pār visu tavu tautu no Asīrijas ķēniņa dienām līdz šai dienai. Tomēr, tu esi taisns visā, kas ir nācis par mums, jo tu esi parādījis mums uzticību, bet mēs esam rīkojušies bezdievīgi. Nopūta. Jā. Ir īpaši tad, kad mēs lasījām iepriekš, kur Dievs aicina apsolītā zemē. Visi pa pilnam, piens un medztek. Un jūs ar tiem ķēniņiem varat darīt pēc jūsu lapatīgas. Paklausies, nu, pat nevajag tā rīkoties, pat gribētos tā, nu labi, mēs ieejam tajā zemē un sadzīvojam ar tiem, bet ziniet, atcerieties, kā Dievs sacīja. To nedrīkst, jūs nedrīkstat ņemt sievas. Jūs nedrīkstat dot savus nu, visi noteikumi. Strikti. Jā. Labi. Iegāja, kaut ko izdarīja, kaut ko neizdarīja. Nezinu, ar vienu vairāk piedodiet, ka es esmu maidus, to saku, bet ar vienu vairāk pārliecinos par to, ka cik ļoti mūsu latviešu tauta ir līdzīga ebreju tautai. Cik ļoti līdzīga. Amen, jā. Domāšanā. Nu, man tā. Varbūt jums liekas savādāk. Lūdzu, brāļi. Mārcis, ko tu saki? Es dažu domas, jā. Tās, jā ļoti līdzīgi braucot arī tā pārdomāju. Tā viena ir, savā ziņā mēs lasījām tekstu, ir tā nopūta, jo nu, mēs asociējam tomēr. Tas ir grēksūdes laiks. Paskatoties atpakaļ, tas ir tas brīdis, kad tur ceļās tie levīti un viņi lasa, viņi atcerās. Ir labi, ka viņi zina to savu pagātni, labi, ka viņi godā Dievu par to visu, bet viņi diezgan chronoloģiski visu uzskaita un iekļaujot iekšā arī nu, paši sevi, savu tautu. Tādi mēs bijām un tā mēs esam rīkojušies. Vairākas reizes izskan šie vārdi, mēs pagriezām muguru. Nu, tiešā tekstā, 65. Gada revidētajā tekstā, kur cilvēki, mēs pagriezām muguru. Reizes trīs vai četras tas tajā nodaļā pieminēts. Un tad ir tā abrīnojamā Dieva žēlastība, vai ne? Bet domājot par savu tautu, ja, šis laikmets, kurā esam, man arī tādas dažas domas, ja mēs uzskaitītu tagad mūsu zemes tādu, mūsu tautas izcelsmi, tādu chronoloģiju, mēs nonāktu pie šī laikmeta. Mēs arī varētu uzskaitīt. Un tad
mēs slēdzām skolas, tad mēs atļāvām šitādu lietu, tādu lietu. Mm-hmm. Protams, ka ir savas līdzības. Un labi šiem, kad viņi ir šajā grēku nožēlas procesā, tajā lūkšanā, mūsu kontekstā, man liekas, mēs tā diezgan pareti šādā veidā spējam tuvoties Dievam, tad godīgi ņemt un uzskaitīt. Mēs atzīstamies, mm-hmm. mēs nākam pie Tevis, Kungs, ar savu tautu kopā, ar savu saimi. To, ko esam darījuši, tu zini visas lietas. Vai, ne? Vai tad tie brāļi, kas uzskaitīja šīs lietas, vai viņi tieši bija tie, kas, nu, kas tā dumpojās, tā, mm-hmm. viņi to grēku darīja? Iespējams jau, ka nē, nu, tas ir gadsimtiem atpakaļ, bet viņi ir tajā Dieva priekšā, viņi jā. Sūdz, viņi lūdz. Jā? Un tur nav viss, kā jau Tālvalds pieminēja, tur tālāk sekos vēl kaut kas skarbāk. Bet jā, par tēviem, mm-hmm. par viņu izvēlēm. Jā. Zīgmār, ko tu saki? Jā, tas tā, viss tā devītā nodaļa ir. Man ir tā bībele ar virsrakstiņiem. Un viss tas virsrakstiņš ir tauta izsūdz grēkus. Un interesanti, brāli, ka tu pieminēji, ka līdzība ar Latviju, man tad taisni tā arī piezīmēts. Es biju pierakstījis taisni kā Latvijā. Kā pa tiem brīvības gadiem, kā mums kā 90. Bija tās baznīcas pilnas un visi tur. Un lūdzu un dziedāja dziesmu, palīdzi Dievus visai latviešu tautai. Un tad, kad Dievs palīdzēja, tad uzgriežam muguru. Un es pilnīgi šorīt lasīju, nu, atkārtojies, biju lasījis, vai ne, un atkārtoju šito. Ja zināju, ka šodien jānāk uz raidījumu un domāju, nu pilnīgi, cik tur gadsimti ir pagājuši, tūkstoši, ja, un pilnīgi tas pats. Mums arī viss iedeva to brīvību, iedeva to visu, un mēs atkal kaut kur tur pa mazam, tur pa drusciņam. Tanī ziņā mēs esam līdzīgi, bet ļoti labi brālis Mārcis pieminēja, ka nu īsti tanī ziņā, lūk, kā šeit ir šī grēka nožēla, ka viņi saka, nu paklausieties 32. Pantā, lai tavā priekšā nav niecīgas visas tās grūtības, kas pār mums nākušas. Nu, tad kungs uzlūko, tu zini, kādas grūtības, kas ir bijis, un tu esi taisnis 33. Vai ne? Tomēr tu esi taisnis, ka viss tas, kas nāca par mums, tas ir taisnīgi, tas ir visi jā un āmen, tāpēc, ka mēs bijām bezdievi. Vai mēs to atzīstam šodien? Mēs tīrāk otrādi, nē, tā katastrofa nebija tam dēļ. Tas nenotika tam dēļ, tur nav nekāds sakars ar Dievu vārdu vai ar grēku. Nē, o tieši tas, tur mēs, es neredzu baigi to līdzību. Jā, draudzēs, mēs tā lūdzam pa savu Latviju, bet vai mēs novelkam tās paralēles, ka tur mums tas bija pa to, tas bija, mēs tur atkāpamies, jo vajag kāpties atpakaļ. Sātans, viņš tā nedod uzreiz tādu. Hopā, viss un grāvī. Es pat zērāju, kā kļuvu, es arī nekļuvu uzreiz tā. No sākuma tas bija viss tā ballītes, kaut kur pa bišķiņam tā, un es pats biju viens no tiem, kas smēja pa tiem, kas galīgi nodzērušies tur bomžu. Man visu laiku likās, ka es tā pa drusciņam tikai diskotēkās un tā, un meitenēm un tā, un viss es jau vienmēr, nu, viss jau būs normā. Ja, un tāpat tas ir ar jebkuru grēku. Tu pa mazam, tu pieļauj. Bet lūk šis, jā, vai mēs novalkam paralēles, ka mēs esam atkāpušies un tāpēc ir tā, un tāpēc ir tā, un tāpēc ir šitā. Man liekas, ka nē. Jā, vēl Mārts vēlēs, ko sacīt. Jā, man tas vārds, bišķiņ, kas tur tekstā nākā, ir tā stūrgalvība, es tā pie viņa mazliet vēl. Amen, jā. Jo kas ir īsti tā, padomājot, nu, kas īsti ir tāda stūrgalvība? Nu, stūraina galva. Nu, jā, labi, ka mēs tie apkas ir. Jā, bet tāda, un vairāk, un ir kaut kas, ir tik daudz laba piedzīvots, nu, brīnumi. Un pie tam, kur tajā grēksūdzes tekstā, pie tam ir, ka, kad visu šo zinot darot, tas kungs jau, viņš jau neapstāja. Turpināja barot, dot ēdienu, turpināja vadīt ar naktī ar ugunstabu, bet izteikti ir vairākās vietās, nu, tāda pilnīgi tā kā tāda pretēja poza. Tu saņem mm-hmm. labu un tas, mm-hmm.
Jā. Es, man ir, savā ziņā man ir grūti to saprast, bet tāpat laikā es gribētu likt sevi labāk šeit iekšā, tie kungs piedod manu sturgalvību arī, jā. Jo, nu, nekā, kad, es teiktu, ne, man jau tas neskar, jā, es jau tur tā vienmēr esmu, tā baigi labi. Jā, man tas šajā vietā tā vairāk. Viņi pieauga, sturgalvīgi pieauga. Viņam bija ļoti labas starta pozīcijas. Jā. Jā, dievišķie jā. Principi. Šeit ir tā drošība, te ir savā ziņā tas, nu, tas rāmis. Nevis, lai ierobežot, lai jūs zinātu, kas ir paties brīvība ar Dievu kopā. Un pretēji tam, jā, tas kaut kā liek. Nu, ja jau uzrunāt, tad jau ir pa tēmu, ne? Nu jā, te pirms tam, tajā 29. Pāntā, pirms tā, tur daļa no 29. Pānta, ja mēs skatām tavam... Neklausīt tavām pavēlēm un grēkoja pret tavām tiesām, man ir atzīmēts, kuras ievērojot vienīgi cilvēks dzīvo. Tas ir runa pa visu, pa fizisko, pa garīgo dzīvību. Ja? Kuras ievērojot vienīgi cilvēks dzīvo. Tas jauki, brāli, ka tu pieminēji, ja? Kad ne jau tā, lai tur kungs parādītu kaut ko, tu tur tā un tu tur, bet tie likumi ir doti, lai mēs dzīvotu dzīvībai. Mācīties ir stingrs, lai mēs dzīvotu. Jā, es pats savā laikā arī, man viss bija tā kopā. Un vairāk lasot Dievu vārdu un lūdzot un saprotot, mums ir jānošķir. Ir īpaši mūsu situācijā. Latviešu tauta un Dievu draudzība kristieši, kas ir Kristus līgava un draudz. Man, mums tas ir jānošķir. Jo jūdu tauta, tā bija visa tauta. Pastāties, tur nebija neviens, kas nebija apgaizdījis 8. Dienā. Tātad tā bija zīme, ka tu piederi pie tās tautas. Viss. Tātad visa tauta. Jā, pilnīgi pareizi. Es arī skatos, man ir ļoti līdzība ar mūsu tautu. Bet pēc tam, kad mēs brāļi tā padomājam, nu labi, es būšu tā ļoti, ļoti tolerants un žēlīgs. Tauta tas ir akla. Bez Dieva dzīvojot, tauta taču ir akla. Ir tā. Ir, kur ir rakstīts? Viņi nespēja atšķirt savu labo roku no kreisās roku. Bez Dieva dzīvojot, ir akls. Jā. Bez Dieva dzīvojot, mūsu tauta ir kurla. Un padomājiet. Mūsu tauta dzied Dievu svētī Latviju. Un ir kurla? Nu, tālāk, ko tu runā? Tev ir tāda tendence visu sāsināt, visu uztaisīt tādu... melnu un tad uztaisīt tādu trauksmi un kaut ko tam līdzīgi. Tauta ir kurla. Es vēlreiz atkārtoju, mūsu latviešu tauta ir totāli kurla. Bet tagad ir viens atšķirība. Šajā rakstvietā un viss Dievu vārds runā nevis par tautu kā tādu. Jā, viņš, visi raksti ir par Dieva tautu, jeb Kristus veido jaunu tautu, jeb līgavu, ja mēs tās salīdzinām. Tātad par Dieva īpašumu. Viss Dieva vārds ir par Dieva īpašumu. Un nekur, nē, nevis nekur, redz kur, nodod... Dievs dod īpašumā pagānu īpašumu. Es kurēju iekšā, un tur bija pilni nami ar labām lietām. Jā. Nu, es kurēju iekšā ņemat. Viss. Dievs saka savai tautai, ej un dari to. Bet tu atminies, esi redzīgs un esi dzirdīgs. Lai tavas acis ir vaļā, jā. Un lai tavas ausis ir vaļā,
ko tas kungs saka. Un tu jūs saprotiet, un šeit mēs nonākam pie tā, ka Dieva tauta kļūst neredzīgāka, neredzīgāka, nedzirdīgāka, nedzirdīgāka, kamēr kurla. Ar mums ir, kā mums ir Latvijā? Tauta, latviešu tauta. Jā, es varu sacīt, viņa ir kurla. Viņa ir neredzīga. Viņa ir ļoti īsa atmiņa. Ļoti īsa atmiņa. 30 gadi, tas jau ir daudz pa daudz. Atminēties, kas bija 33 gadi, jau 34, 35 gadi, jau neviens nekā neatminās. Ne, nu, piedodiet, ka es tā šeit tiešām sabiezinu, kā es atminās. Bet cik atminās? Kur nu vēl vairāk? Ja mēs tu lasī vārdu, kur tādēļ tagad mūsu Dievs lielais varenais un bijājamais 32. Pants Dievs, tu, kas turi derību un žēlstību, lai tavā priekšā nav niecīgas visas tās grūtības, kas pār mums nākušas. Pār mums nav šobrīd nākušas nekādas vēl grūtības. Amen. Tas, ka pār Latviju nāca grūtības, un Latvija bija cik gadu sverdzībā. Jā, tas jā. Kungs, un mēs saucām, un varētu teikt, varbūt tādiem pašu vārdiem saucām, kungs apžēlojies un atbrīvo mūs no tā jūga un, no, un paver vaļā to dzelzs priekškaru. Atcerieties, kāds agrāk sacīja. Paver lūdzu vaļā. Atvēra, vispār paņēma mūrus nost, viss, viss, totāli, pilnīga brīvība. Ziniet, kas? Nu, padomājiet, un mīļie radioklausītāji un skatītāji, tie arī, kas dusmojaties uz mani, par to, ka es nepārtraukt runāju, pārmet kaut ko. Mēs 33 gadus jau dziedam, ļauj mums tur diet. Ir tāda vārda. Vai Dievs mums nav ļāvis diet? Ir. Amen. Tā diet, tā riņķot, tādus dančus taisīt, tādus, nu, ko vēl? Mīļa, nu, ko vēl, nu, ko vēl vairāk, nu, jau ir aizgājuši dančus tais jau, kur, Bauskā, tas... Nakts, ne, bet tas šausmu dārzs uztais. Elles dārzs. Jūs zināt, par ko es runāju. Nu, ko vēl? Nu vēl, ļauj, Dievs ļaus ir diet uz visām pusēm. Mēs pagājušajā raidījumā lasījām par to, kur atgādina. Jā, mūsu tava tauta, gaidīja, gaidīja, nevarēja sagaidīt mūzu, un tad teica, es gudu, būvējam teļu, nevis būvējam, bet taisam teļu, uztaisīt teļu, un paziņāja, šis ir tas Dievs, kas tevi ir izvedis. Ko mēs darījam? Pērkons mūsu tēvs. Jā. Ir tā, vai nav tā? Nu. Pērkons mūsu tēvs. Tā nav, bet tā mēs apliecinājām. En tās reizes par saulīti nemaz nerunājot. Un tagad, mīļie, vissmagākais. Ja to dara tauta, kurai kurla un akla, nekāda pārmetuma. Jā. Pilnīgi nekāda. Es nepārmetu nevienam. Ne tādu dārzu, vai šādu dārzu, vai likteņu dārzu, vai spoku dārzu, vai Bauskā, vai tādus ķirbis, vai savādāks. Es nevienam neko nepārmetu. Tāpēc, ka viņi ir kurla un akla. Bet šeit, mīļiem, mēs nonākam pie traģiska secinājuma. Kur ir draudze? Jā. Kur esam mēs? Kur? Ko? Jā. Mūsu dziedātāji un slavētāji arī ir bijuši klāt. Jā. Tur, kur sauca visi ar trīsām.
Jā. Pērkons mūsu tēvs. Jā. Un pēc tam soc tīklos gudri runāt. Un vēl likt iekšā vēl cits tautas dziesmas. Un aizstāvēt to visu. Un atkal ne jau to aizstāvēja pārstāvi no tautas, kur ir akli un es runāju garīgi akli un garīgi nedzirdīgi. Bet to dara mūsu cilvēki, mani brāļi un māsas. Mīļie brāļi, mēs esam ļoti lielās ziepēs. Mēs kā draudze Latvijā, es to saku viss kopumā. Pareizticīgie, katoļi, vasarasvētki, adventisti, luterāņi, baptisti, harizmāti, visi. Mēs esam ļoti, ļoti, ļoti lielās nepatikšanās. Ja mēs nenāksim un 6 stundas nelasīsim Dievu vārdu, un pēc tam 6 stundas nelūksimies par mūsu grēkiem, kas ir paveikti 30 gadu laikā. Viņi lūdza par tēvu, cik gadu, 400 un vairāk gadu laikā. Jā. Ja mēs to nedarīsim, mēs esam ļoti lielās nepatikšanās. Mēs jau esam jau tuvu klauvē, jau redz, kur klauvē tas, ko tas kungs vienmēr ir darījis. Nu, mīļie, ja jūs esat stūrgalvīgi, draudze, šobrīd ir draudze, šobrīd nav tauta. Neuzvelsim latviešu tautai vainu. Latviešu tauta ir strādīga tauta, un viņi strādās visu 7 dienas, 24 stundas dienā. Fantastiski, brīnišķīgi. Pasatieties, cik latviešu tautā ir fantastiski cilvēki, kas ir pasaules līmeņa. Sportisti. Vienalga, vai sportā, vai mākslā, vai arhitektūrā, vienreizē, mūziķi. Bet te mums ir jāredz, draudze šodien ir tauta, Dieva tauta. Draudze. Jā. Un daudziem tas nepatīk. Es zinu, ka tas kaitina. Bet tāpat pasaulīgā statistika par mums smejās, ja par mums liecina to, ka, mīļie draugi, jūs Latvijā pārpa miljonu. Jā. Un nevarat apstādināt vienu likumprojektu, to, kas ir totāli pretī pret Dievu. Jā, nevar nobalsot, jā. Totāli pretī. Ņirgājās, vienkārši ņirgājās par Dievu. Likums, kas ņirgājās par Dievu. Ne, Dievs, nebija tikai Ādams un Ieva. Tur noteikti bija Ādams un Stīvs, ja Stīvs un Ieva, un kas tur bija vēl. Par to mēs esam atļāvuši nobalsot, ja mēs esam tur. Tātad kaut kas nav kārtībā pašā Dieva tautā. Es tagad runāju par Dieva tautu. Es nepārmetu nevienu vārdu. Nevaldībai, tāpēc, ka valdība ir akla un kurla. Tur faktiski ir vēl cits moments. Šo te 30 gadu laikā es esmu redzējis, ka Dieva bērns ieejot valdībā, ne visi, bet ļoti bieži notiek, ka kļūst ar vien neredzīgāks un kurlāks. Kaut kas aiziet priekšā acīm un aiziet priekšā. Bet nu labi, to kā tas nesīs atbildību. Bet šeit, ko lai nu mēs darām? Un paskatieties, tas vien, ka ir mūsu Bībeles tulkojumi, ir zem katras kritikas. Par ko tas liecina? Tas liecina, ka kaut kas nav kārtībā Bībeles biedrībā, kas izdod to. Kaut kas nav kārtībā. To, kas nav kārtībā, to lūdz
meklējiet un skatiet, bet kaut kas nav kārtībā. Ja var nākt ārā tulkojumi ar tik dramatiskām kļūdām. No vienas puses labi. 30. pants. Jums, brāļi, kurš tulkojums? 65. Jā. Revizētais, jā. Man arī jā. Tas pats. Tātad es jums izlasīšu Gliku. Ne viss Glikā ir arī precīzi, protams. Bet es jums izlasīšu Gliku. 30. pants. Un tu uz tiem esi gaidījis daudz gadus. Un tiem liecinājis caur savu garu. Caur saviem praviešiem. Bet tie neatgrieza savas ausis. Tāpēc tu tos esi nodevis pasaules tautu rokās. Pasatieties, es nevienā tulkojumā te neredzu par ausīm. Bet Jēzus runā. Ausis jums ir? Kam ausis tas, lai dzird, jā. Pareizi, viens ir, kam ausis tas, lai dzird, un kur viņš citreiz saka, ausis jums ir, bet jūs nedzirdat. Arī jā. Acis jums ir, bet jūs neredzat. Jā, un tad tas vārds vairāk, nu, tā kā tādu vērību, vai ne? Bet, jā. Ne jā. Un mēs nepiegriežam, nepievēršam savu dzirdi, savu garīgo dzirdi Dievam. Es tagad atkal runāju tikai par Kristus draudu, par viņu līgā. Tomēr pēc savas lielās apžēlošanas tu tos neesi pavisam iznīcinājis, nec tos atstājis, jo tu esi žēlīgs un sirds žēlīgs Dievs. Piedodiet, brāļ, ka tik ilgi runāju. Šis vārds ir tik ļoti nopietns un tāpat laikā es nezinu, brāļ. Šodien vienīgais tas, es redzu, vienīgais tas, gavēns, lūkšana, šķīsti, piedod. Jā. Es to runāju par draudz. Varbūt pārspīlē. Nē, tu nepārspīlē. Te jau tu lasīji, kad viss šīs lietas... Un tomēr, kungs, tu neiznīcināji, tu nepameti. Tomēr tavu žēlastību, kungs, mēs redzam. Un tā ir arī šodien tā iespēja, lai mēs nu, tikai nestāstītu par to problēmu, bet kā tu savas uzrunas beigās pateici, kad lūk, ir recepte. Nav tā, ka nu, mēs tagad esam sanākuši un vēl draudzēs vai ne, un visi, un tagad konstatējam faktu, oi, nu jā, tā ir. Bet mums ir iespēja. Mēs dzīvojam, mēs elpojam, mēs vēl esam dzīvi. Svētais gars vēl ir un tādā veidā, kā mēs to saprotam. Un mēs vēl varam nākt, vēl ir tas labvēlīgais laiks. Brāļi, vēl nav viss pa galam. Vēl ir tas laiks, vienkārši pēc tās grēka nožēles, ko mēs kādreiz saucam draudzē un paceļam tās rokas un krītam uz ceļiem un saucam, un es ticu, ka ir draudzes un vēl draudzes, kas lūdz, un kungs apžēlojies, un lai nāk atmoda, un es zinu, un bijis tādās draudzēs. Bet, saprotiet, ir jāsako rīcībai. Te tālāk, ja paskatās tur, kā desmitā nodaļa, nu, gan jau nonāks, vai ne, tur viņi, kā saka, saprat un slēdz ar to kungu derību, un tai grēku nožēlai bija šie, atgriešanās augļi redzamie, sekoja kaut kādu rīcību. Nu, kādreiz draudzē mēs tur paceļam tās rokas un palūdzam un izsaucam un izejam ārā un tas jautājums, vai kas mainās? Vai kas mainās? Vai mēs rīkojamies radikāli savādāki savās vietās, kur mēs ejam darbvietās, draudzēs un tiešām paliekam arī mācītāji nelokāmi un paliekam taisni uz Dievu vārdu un netolerējam kādam, kas vairāk ziedo draudzē vai mazāk vai ko vai kā, ja? Vai ir šai grēku nožēloja vai tā tie nav tukši vārdi? Vai tai seko tā atgriešanās rīcība? Lūk, par to ir jāpadomā, atgriešanās augļi. Vai tiešām ir? Jā, paldies, brāļi, ko līdzdaliet. Es to 30. pantu arī viņu redzu, te ir divas vēstis iekšā.
Tā ir labā vēsts, un tā ir arī tā nevis ļaunā vēsts, bet tas, kad sekas būs. Tātad cilvēks izdara izvēli. Jūs skaties, tātad tā kunga iecietība ir liela. Ja? Viņš lieto visus tos pašus līdzekļus labā, ļoti īpašā nozīmē, kas notiek šodien. Tātad te pat pieminēts Dieva gars. Un Dieva gars klauvē joprojām mūsu Amen. Jēzus Kristu laiku, ja viņš klauvē. Un par praviešiem, tas kungs ir devis praviešus. Nu, vai viņi pietiekami daudz ir, kur runā, atgādina. Es negribu teikt, ka nu, katrs mācītājs ir pravietis. Balss, Dieva balss, mani, bet tie pravieši ir arī šodien. Un savā ziņā, pasties, viss bija, lai darītu. Un kas izdara izvēli? To izdara tomēr cilvēks. Un es arī negribētu vienmēr skatīties uz saviem ticības brāļiem un māsām, kuri kalpo dara, un, piemēram, no malas tāds bišķiņ tāds izvērtējums, ko te jūs tur sludiniet, kad tur nav rezultāti, nav cilvēku skaits, varbūt tur vēl kaut kādas lietas. Bet, ziniet, tā tomēr ir un paliek. Vēsts ir izskanējusi, un es atceros, arī man bija brīva izvēle. Es sēdēju, kad vēsts ir izskanējusi, es sēdēju, un tiešām gaidīju, vai būs kāds muļķis, kas ies visu cilvēku priekšā, nomesties uz ceļiem un lūk Dievu. Un tiešām bija. Ja? Nu tā. Un tā tomēr saistījās, tas Dieva gars runāja, un tad es izdaru izvēli. Bet man bija noraidījumi, vēseli virka noraidījumi pirms tam. Nu, runājiet, tas nav man. Un man pat bija negatīva reakcija uz šo kristīgo aicinājumu atsaukties Dievam. Nu tā. Tāpēc kaut kādā ziņā labā vēsts mums, kas esam atsaukušies, draugi, nepagurstiet, turpiniet būt tā balss ar savu valodu, ar savu rīcību, un tāpat laikā es izsaku līdzjūtību, esiet uzmanīgi, tā kunga laiks ir, nu, būs sāpīgi, kaut kādas sekas, tikai tad nevainojiet Dievu. Bet tu izsaku līdzjūtību. Jā, no tiem, kas... Bet tā ir dabīga nāve, tā ir dabīga nomiršana. Nu, skatieties, te, ja interesanti, es šorīt, kad vēl pārskatīju, 8. Nodaļa un 9. Nodaļa. 9. Nodaļa sākās pirms tās grēka nožēles ir stāsts, un 3. Pantā ir teikts. Tātad... Tā kunga savu Dieva bauslības grāmatas lasīja dienas 4. Daļu. Otru dienas 4. Daļu viņi sūdzēja grēku un zemojās tā kunga savu Dieva priekšā. Man patīk, lasīja. Kas lasīja? Tauta lasīja. Tauta lasīja. Pirms tam 8. Nodaļā ir teikts Ezra lasīja. 8. Nodaļa 3. Pants, un viņš lasīja no tās laukumā, kas bija ūdens vārtu priekšā, no gaismas līdz pusdienai, vīriem un sievām, visiem klāt esot, kas to varēja saprast, un visas tautas ausis bija vērstas uz bauslības grāmatu. Un tad viņiem lasīja, viņiem stāstīja, un tas tā līdzdalība, ka pēc tam 9. Nodaļā ir teikts tauta lasīja, tad viņi paši jau lasīja. Tātad mācītājs mums stāsta, un tu pats lasi pēc tam, un tu ņem līdzdalību, un tad tu skaties, un tā nāk tā grēka nožēla, ka tu arī ieguldi kaut kādu ar tautu tajā. Ezra lasīja, un tauta lasīja pēc tam. Nu, Ezra lasīja, mācītājs lasa, un Jā. Arī draudzi lasa. Jā, nevis... Lasa no ekrāna. Skaisti lasu no ekrāna. Tas īsti nav pēc tas. Pēc tam atver savu bībeli, un tur viss ir tāds tīrs. Nekas nav neatzīmēts, nedrīkst neko rakstīt bībelē. Tā ir svēta grāmata. Nē, mans mīļais mācītājs Arvīds Vasks teica, parādiet man savu bībeli. Un es jums pateikšu, kādas ir jūsu attiecības ar to kungu. Precīzi. Labs. Parādiet man savu bībeli. Jā. Un es pateikšu, kādas ir jūsu attiecības ar to kungu. Sākot ar plauktā, putekļi. Un beidzot arī ar, jā, nu, šķirstīts ir,
bet nekas nav atzīmēts. Mm-hmm. Kaut kur varbūt pat kungs es nesaprotu. Jā. Kaut kur esmu raudājis un tās lapiņas ir sačervelējušās. Tās ir attiecības. Nu labi. Mm. 33. Pantā arī ir attiecības. Es lasīšu gliku tulkojumu. Tomēr, tu esi taisns iekš visa, kas mums uznāca, jo tu esi uzticīgi darījis, bet mēs esam darījuši bezdievīgi. Mm-hmm. Paskatieties, izlas lūdzu, Mārts izlas 36. Pantu, 65. Gads. Tomēr tu esi taisns visā, kas ir nācis par mums, jo tu esi parādījis mums uzticību, bet mēs esam rīkojušies bezdievīgi. Ja nu varētu jau teikt, nu apmēram tas pats. Man patīk šis tiešums, jo tu esi uzticīgi darījis. Dievs mm-hmm. ir uzticīgi darījis. Bet mēs esam darījuši bezdievīgi. Mm-hmm. Rīcība. Un tās ir attiecības. Jā. Ja tas kungs ir solījis, tad viņš tur savu vārdu. Viņš ir turējis savu vārdu. Viņš ir ievedis apsolītā zemē, kur mēs esam varējuši diet un līdz šim brīdim esam priecīgi un pateicīgi Dievam. Bet kungs darījuši bezdievīgi. Un atkal jau var teikt tā, nu labi, nu draudzi bezdievīgi neko nerīkojās. Nu, varētu teikt piekrītu. Tīši prāt nerīkojās. Bet vai tad visi bija bezdievīgi Izraēlā? Tas ir interesanti, ka pietiek tikai kāds, kas atnes kādu ideju. Taisīsim sev teļu. Tur varbūt bija viens, divi, trīs. Nu cik ilgi mēs gaidīsim to mūsu? Jā. Taisīsimies. Un redzi, te ir tas, precīzi tas pats, darījuši bezdievīgi tajā laikā. Un tāpēc jau ir šī grēka nožēle nepieciešama. Lasīt vārdu. Jā. Un skaidri redzēt, kungs atklāja, mēs gribam saprast, mēs došu vien citu jautājumu, brāļi, un arī radioklausītāji. Kad jūs atceraties pēdējo dievkalpojumu, kurā jūs paši bijāt klāt, kur sākot ar mācītāju, vienalga bīskapu, priesteri un beidzot ar vismazāko, kas ir ienācis dievnamā, ir gauži raudājuši. Visi tā kunga priekšā. Nometušies ceļos un gauži raudājuši. Kad jūs atceraties tādu dievkalpojumu, kurā jūs esat bijuši? Nu, es teiktu, šogad nebūs pat. Pagājušajā gadā bija? Nu, tā kā visi. Aizpagājušajā gadā bija? Nu, redz, ja tas tā, ja tā to ārējo izpausmi, ja ņemtu tā, ka nu, patiešām visi būtu asarās vai vienlīdz vienādus ceļiem, visticamāk jau, ka nē. Bet, zini, tādi īpašie momenti, kurā, nu, kas nav tāda tajā regulārajā kārtībā, nu, svētdien, pūksteni 11, vai ne? Jā. Tomēr tāds daļēji, tāds iestudējums tas ir.
Nu, skaties, mēs jau tomēr programmiņu uztaisām, plāniņš ir. Tu ļoti drosmīgi runā. Un ļaujam arī tādu, nu, mums te ir kaut kāda sava kārtība, Amen. Ne? Amen. Tur ir grūtāk, bet, zini, tad ir tie organizētie, nu, biežāk šodien viņi varbūt populārāk izteikt, ir tādi vakari, ja? Ir gan slavēšanas vakari, mēs nerakstam ar tādiem lieliem uzrakstiem grēku nožēles vakari, vai ne? Ir slavēšanas vakari. Kaut kur arī tas mirklis slavēt, mazliet arī tā, nu, notušē to, nu, slavēt jau vajag, bet tu saproti, ir divi veidi slavēšanas. Mm-hmm. Ir, nu, tā kā izdzīvota tā piedošanas sirds, ja? Nu, kad tu esi saņēmis to brīdi, un arī tomēr nē, kad nav tas, nu, es te ar visiem kopā tā paslavēšu, un tāpēc, nu, tad pēdējie mirkļi, nu, ir bijuši no tāda, šķiet tādā vairumā, kad cilvēki nāk priekšā saņemt aizlūkšanu, kad cilvēki nāk priekšā vienkārši, es neko, man vienkārši vajag pabūt, jā, man ir žēl. Nu, zini, kaut kā liekas, ka jā, nu, ir tas moments, bet visi noteikti, nē. Kāpēc es to saku, lūdzu, brāļi, nepārprotiet man, es, man sāp, un redzot to, un lasot to, kad Dievs saka, un šeit arī tauta saka, tu esi uzticīgi darījis visu. Jā, viņš ir uzticīgi darījis. Mūsu tēvu un tēvu lūkšanas ir klausījis. Un par mūsu tēvu tēviem un vēl atpakaļ ir nākušas ir grūti laika un smagi ciešanas ir bijušas. Un mēs priecājamies. Bet redzi, kas... Draudze pati pa sevi neraudās. Ja mēs šeit skatāmies atpakaļ, kā tas notika? Atnesa bauslības grāmatu. Atnesa Dievu vārdu. Un sāka lasīt. Nu, šodien tāpat tiek lasīts Dievu vārds. Bet varbūt tiek lasīts Dievu vārds ar citu kā tu, Mārts, sacīji, ne scenāriju, ne iestudējums. Jā, mazliet ir tās, jā. lai uztaisītu, nu, tāds vecs vārds ir, bet lai, nu, tādu priecīgi radītu. Nu, tā jau ir tik skumi dzīvot. Un... Bet, nu, ko mēs radīsim mākslīgu prieku? Vai mēs radīsim mākslīgu, lai visi priecīgi radīsim tādus atmosfēru, lai tikai pēc nedēļas tas cilvēks atkal atgriežas, lai viņam būs šeit labi. Bet ziniet, es esmu pārliecināts, ka šodien ļoti daudzi Dieva bērni draudzēs raud un meklē to kungu. Vienatnē. Amen, jā. Un viņi nezina, uz kur pusi iet, jo viņi ir kāvs. Un priesteriem un ganiem ir jāredz tā situācija. Priesteriem un ganiem ir jāredz tā situācija, kurā ir šobrīd tauta nonākusi. Jūs saprotat to, kas tad saka šos te vārdus 31. pantā? Tomēr pēc savas lielās apžēlošanas tu tos neesi pavisam iznīcinājis, nedz tos atstājis, jo tu esi žēlīgs un esi žēlīgs Dievs. Tomēr, 33. pants, tomēr tu esi taisnis iekš visa, kas mums uznāca, jo tu esi uzticīgs darījis, bet mēs esam darījuši bezdievīgi. Kādam tas ir jāpasaka? Kādam, un ziniet, piedodiet, ka es tā salīdzināšu, zaļainās ganības ļoti bieži Dievu bērnam ir uz ceļiem asarās Dievs šķīst un piedod man. Un uz šīm zaļainām ganībām ir gans aizvedis. Jūs saprotiet, ko es galvas sacītu.
Aus pati nespēja to atrast. Varbūt. Jā, ir, kas atrod. Bet gans ved uz zaļainām ganībām. Jūs, brāļi, paši zinat, kā jūs esat varbūt aizslēgtā kambarī Dievu priekšā Jā. Saukuši, lūguši, šķīsti, piedot. Amen. Es esmu vainīgs. Es esmu grēkojis. Jā, tu piemini. Un tas ir vajadzīgs draudzē. Tu pieminēji pa tām ganībām. Tas ir 23. Psalms, kur tas ir teikts. Bet skatieties, brāļi, vienmēr to psalmu lasa ar tādu, nu, tas kungs ir mans gans, man netrūks nenieka. Amen, te, slaudi. Halleluja. Un tā viss ir, tā viss ir taisnība, tas viss ir tā kunga vārds. Bet tur ir pa vidu viens tāds, 4. Pantā, otrā puse. Tava gana vēzda un tavs gana zizlis mani iepriecina. Tu teici, jā, gans, vada, nu, te ir tas kungs jā. Mūs vada. Jā. Vai tā vēzda, tā ir tā, ar ko uzšauji, lai tu eji tur, kur vajag. Nu, vismaz pakoriģē. Pakoriģē, jā. Nu, te ir gan teikts, gan vēzda, gan zizlis. Jā. Un abi divi iepriecina. Un tad te tas jautājums. Vai mums iepriecina tā kunga vārds un tā pārmācība, lai viņa būtu smaga vai viegla? Vai mums iepriecina? Tad, ja iepriecina, un ja tas ir mūsu spīdeklis uz mūsu kājām, tad šis 23. Psalms ir par mums. Mhm. Bet vai iepriecina tā kunga zizlis? Ka kungs saka, to nē, to nedariet. Ar tiem nekopojieties, tāds likums nepieņemiet, to neiet. O, nē, tas nē. Bet tas svētības gribam. Nav tā dzīvā tā rīcība. Tas ir tas, kas ir rakstīts glika tulkojumā. Darīji. Tu darīji, un arī mēs darījām. Precīzi. Oh. Līdz, kungs, līdz dalība, līdz mantinieki, līdz mēs, kopā. Jā. Mēs jā. Darījām. Bet tu darīji, kungs, jā, to, ko tu solīji, un to. Un mēs darījām, nu, piedod, tā kā apstākļi. Amen. Tā kā, bija forši. Situācijā jā. Bija. Es pilnīgi piekrītu. Man patīk, Mārts, ko tu saki, cerība. Cerība jau ir. Šī ir pilna, cerība pilna grāmata, jeb Amen. Jā. Dievvārds. Viņš parāda to, vispirms paskatoties, bezcerīgi pamesta pilsēta, jā, tika atjaunot, jā. Mūri tika sakārtot. Mm. Kas to darīja? To darīja cēlās vīri, mm-hmm. kas saprata. Mēs iesim un darīsim, un tas kungs būs ar mums. Jā, un baigi zīmīgi, kad tas pirmsākums ir, nu, tiek Bībeles lasa jau, kad tas Nehemijam jau iesākās ar to, kad viņš ir saņēmis vēsti, pirmā lieta, ko viņš dar, viņš jā. Gavē lūdzu un jā. Nu, tajā tūmā. Viņš pirmā lieta, viņš raudāja. Raudu. Mhm. Viņš visu nakti raudāja, mhm. jo viņam bija zē. Redzi, man liekas, ka mums arī ir diezgan tāda pazudus iežēlošanās par otru, jeb mums sāp tas, kad mana tauta, jeb mana zeme, mana tēvu zeme. Nu, mēs vairs neiestājāmies par to. Ne, iestājāmies par to, nepārprotiet man. Bet kaut kur tas tā aiziet citā plānā. Šodien ir cits virziens. Bet es Dievvārdā redzu nepārtraukt tas, kas ir, no kā mēs esam ņēmuši šim raidījumam nosaukumi. Ja man ir ļaudis. Ja man ir ļaudis. Ja viņi ļaudis. Nevis ja pagānu tauta, nevis ja visa tauta, kas nesaprot, bet ja man ir ļaudis. Mhm. Un Dievs runā tikai ar saviem ļaudīm. Viņš nerunā, viņš uzrunā arī
svešos. Jā. Caur saviem ļaudīm. Jā. Tas notiek. Bet tiešais notiek. Tu ļoti labi teici savu piemēru par to, kad kurš te būs, vai tu būs kāds muļķis, kas iespriekšā un nožēlos grēks. Saprot, tīri tā līdzībā sakot, tu aizgāji pie krusta Golgatā, nokriti un atzini to, ka Kristus par tevi ir miris. Amen, jā. Tas notika. Nevis vienkārši tu aizgāji priekšā. Jā, cilvēcīgi tu aizgāji priekšā. Dievs runā vienīgi ar tiem, kas ir nākuši pie krusta. Amen, un pazemojušies un atzinuši Kristu kā glābēju. Viņš ar tiem runā. Un mēs nesam atbildību par to. Jo Dievs ar mums runā. Jā. Dievs ar draudzēm runā. Caur draudzēm runā. Un tad ir tas jautājums, piedodiet. Ja mēs 30 gadu laikā esam nonākuši tur, kur esam nonākuši, ar visām likumiem un visām piedošanu likumiem un plikumiem. Jā. Visās jomās ir plikumi. Ekonomikā arī ir plikums. Bija ļoti liels uzplaukums straujais. Tagad parādās plikums. Bet tā nav bezcerības sludināšana. Absolūti nē. Tā ir cik brīnišķīgi, ka Nehemija vispirms konstatēja faktu. Jā. Un tad, kad viņš konstatē faktu, man tāds aizdomas, ka šodien ir ļoti liela problēma mums, Dievu bērniem, mēs negribam atzīt un konstatēt faktu. Nu, ka mēs esam ķezā, vecos laikos teikt. Jā. Mēs esam ziepēsim, mēs jau gaidām, kaut ko jau gaidām, labi nebūs, mēs jau jūtam, labi nebūs. Nu, bet ja tu konstatē faktu, tad labi nebūs, bet vēl tu var rīkoties, nu tad ej un... Kā tur ir sacīts, ej un izlīksti pa ceļam ar jā, to. Jā. Ja, nu, mēģina, un šeit nevis pa ceļam izlīkt ar kādu kaimiņu, ja kaut ko, bet izlīkst ar to kungu vispirms. Jā, jā. Nu, meties viņu priekšā. Viņš ir tas, kas tevi nodos ar visiem priesteriem, ar visiem mācītājiem, ar visiem biskapiem nodos. Jā. Citu tautu rīcībā. Jeb, tu atgriezīsies un tu mantos žēlastību, un tu varēsi turpināt dzīvot. Brīnišķīgs ir Dieva vārds. Jā. Tā vēl es varētu tā kā novēlējumu, jā, man vienkārši pateikt. Jā. Viss tas aizved man tādām domām pie Marka evaņģēlija 3. Nodaļas. Nu, Jēzus gan izrauga apustuļus, un viņš ļoti skaidri aicina pie sevis, ar 13. Pantu sākot, aicina pie sevis, kurus pats gribēja, un tie nāca pie viņa, un tagad tas būtiskākais, ko es gribēju izcelt. Viņš iecēla tos 12, un te ir tas numur viens, tas aicinājums, tas īpašais, lai tie būtu pie viņa. Mm-hmm. Un tikai pēc tam ir tur dāvana, sadalījums un atbildība, liela autoritāte un visu, ko mācekļi saņem. Un te ir tāds, mīļie klausītāji un skatītāji, Kristīgā radio, kad šis aicinājums, ielūgums paliek atvērts arī šodien. Un nesāksim uzreiz ar spējām, dāvanām un vēl kaut ko, bet nu, sevi aiziet pie viņa, lai tu allaž būtu pie viņa. Tas kungs grib, lai tu allaž esi pie viņa. Un tur arī notiek tie brīnumi. Tur notiek tas sirds dziedināšana, atbrīvošana, un vēl citas lietas, bet laiku pie viņa. Un man liekas, pats būtiskākais, ja? Laiku Amen. Pie krusta. Ja? Amen. Amen. Jā, nu, lai būtu grēka nožēli, ir jābūt grēka atziņai. Jābūt, jāsaprot, kas ir grēks un kas nav. Un mēs nonākam atkal pie tā, kad ir abas atbildības mācītājiem pateikt un draudzēji pēc tam neaprobežoties ar svētdienu, ar svētdienas svētrunām un
ir jātais vaļā un jālasa. Un pašam jālasa. Jāiegrimst tanī vārdā, un tad nāk šī grēka nožēla. Bez grēka atziņas mēs nevaram nožēlot grēkus. Tas mūs atkal ved tuvāk pie vārda. Pie vārda. Vārds ir tā autoritāte. Šodien, kas ir labs, kas slikts? Kā justies, kā labi, vai tas darīja labi, vai tas darīja slikti, vai tas darīja pareizi? Tas kritērijs vairs nav Dieva vārds, no ko ņem. Kā kurš jūtās, tam liekas, ka tas rīkojās labi, tad ir labi. Likumi vairs nav, kā saka, pēc Dieva vārda, nu, krimināla kodeksa kādreiz bija tur pilnīgi viss, jā. Ir punkts, kas saka, nevar, bet tad zem tāda punkta, tāda apakšpunkta, tāda paragrāfa, tāds punkts saka, ka ja ir tā un tā, tad tomēr tā var. Tad Dieva vārda tā neiet, viņš ir tāds, kāds viņš ir, un viņš nemainīsies. Un tāpēc, lai šī grēka nožēla būtu, pa ko mēs šeit visu raidījumu runājam, ka mums vēl ir tā iespēja, mums ir jābūt šai grēka atziņai, un viņu nevar no zila gaisa ņemt. Ja mēs nemeklējam vārdā šos kritērijus un nedzīvojam vārdā, tas ir tas, ko mums vajag. Baroties no Dieva vārda, ne no seriāliem, ne no kaut kā cita. Amen, amen. Es ticu, Dieva bērni to dar un meklē. Un šodien patiešām tik daudz iespējas ir visos kanālos. Visur ir iespējams lasīt, dzirdēt, redzēt un slavu Dievam. Lai tas kungs ir žēlīgs un apžēlojās, kad patiešām mēs spējam novērtēt vēl šo žēlastības laiku, jo laiks ir īss. To es nesaku. To Dieva vārds saka. Amen, jā. Laiks ir ļoti īss. Un mēs jau piedzīvojam, ka, varētu teikt, viens nakts laikā pēkšņi nākošā rītā pamosties, un tu vairs pat nevar iet uz Dievnam? Bija laiks, jā. Bet, miļie draugi, miļie brāļi un māsas, tas bija tikai ģenerāli mēģinājums. Amen. Nebaidos sacīt, tas bija tikai ģenerāli mēģinājums, ko mēs lasām Atklāsmes grāmatā. Nevarēs neko. Tas ir tikai ģenerāli mēģinājums. Jā. Un šodien ir žēlastības diena, kad mēs varam nākt, saukt uz to kungu. Jo, redziet, kāpēc es vēl to saku? Ja tas viss, kas ir bijis ir iepriekš, tas ir ģenerāli mēģinājums, un tagad tuvojās tas patiešām nu, tā izrādjeb, sēnjeb, tas, kas ir rakstīts Atklāsmes grāmatā, un tas tā notiks. Tad kādam spēkam mums ir jābūt, cik mums ir jābūt šķīstiem, lai mēs būtu starp tiem, kurš vienu paņems. Otru atmetīs. Strādā pie Dzirnavām. Vienu paņem, otru atstāj. Divi guļ gultā, vienu paņem, otru atstāj. Šodien negrib dzirdēt. Ko tad tālu jauna teorija par kaut kādu paraušanu, par kaut kādu... Bet redz, kur tur ir atstāj. Nu, lasiet. Jā, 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 protams. Visus Amen, tos vienu daļu atstāj. Tātad, kur tie pārējie, tur nav rakstīts, viņi aizgāja, viņi paslēpās, viņi kaut kur aizgāja uz citu darbu, uz citu gultu. Nē, viņus paņēma. Un cik mums ir ļoti jābūt gataviem, ne tikai domājot par mūsu nākotni kā tautai, protams, par to mēs arī domājam. Brīnišķīgi, par bērniem, mazbērniem, bet mums ir jābūt gataviem tikšanās ar to kungu. Viņš nāk pēc savas līgavas. Brāļi, lai Dievs bagātīgi svētī, laiks ir aizsteidzies, lai Dievs bagātīgi svētī jūs cienījumie radioklausītāji. Un ja tas kungs atļaus un mēs būsim vēl šeit, tad noteikti tiksimies pēc nedēļas. Visu labu!